Rīgas Dinamo vārtsargs Jānis Voris pēc divām nedēļām svinēs savu 20. Dzimšanas dienu. Dāvanu Voris sev pasniedza jau pēc sausās spēles pret Nursultanas Baris. Kļūstot par pirmo atjaunotā Dinamo vārtsargu, kurš debijas pilnajā spēlē, spējis nosargāt vārtus neieņemtus. Nekas tās Dinamo kreklā neizdevās pat olimpiskajam čempionam zviedram Mikēlam Telkvistam. Interesanta sajūta ir, ka es vēl pirms divu nedēļu nebūtu iedomājies, ka tāda būtu situācija. Es priecīgs, ka tā notika, kad uzvarējām. Un tā bija svarīga spēle, protams. Pirmā pilnā spēle pro līmenī. Un tas ir tā kā tas, ko es gāju visu laiku, ko es gribēju. Noturēties Dinamo pamatsastāvā, Borim var ļaut vien viņa meistarība. Bet, kamēr savainot abi leģionāri Salāks un Makārovs, šī izdevība ir jāizmanto. Savā neilgajā karjerā Jānis Voris jau paspēja būt mazas zvaigznītes statusā Latvijas U18 izlasē. Kad šķita, visi ceļi ir vaļā. Jābrauc savu meistarību rādīt uz ASV, kur Kārlis Zirnis Vorim palīdzēja tik pie komandas pēc spēka 2. ASV junior līgā. Bet tur vilšanās, nomainītas trīs komandas un sezonai nebeidzoties, Voris ar nokārtu galvu un sagrautu pārliecību brauc atpakaļ uz Latviju, kur vienīgi hokeja klubs Rīga bija gatavs ņemt Voru savā komandā. Kāpēc vispār izlējami braukt uz Nahli, kas ir 2. pēc spēka līga, junior līga Amerikā? Gribējās tik koledžā. Gribējās tik koledžā mācīties. Bet nesanāca pašam kaut kā varbūt... Neaizgāja tā Amerika. Zināju, ka tur būs konkurence, bet es nebiju iedomājis, ka tur būs tik liela konkurence. Amerikā ir ļoti daudz vārtsargi. Tur ir uz vienu vietu 10 cilvēku un ir grūti tik. Protams, man arī nedaudz nepaveicās, ka man nedeva iespēju. Es divus mēnešus tikai trenējos ar komandu. Sanāca arī diezgan tāda muļķīga situācija, kad mēs ar komandu tikām play-offos, bet man beidzās vīzu un es nevarēju dabūt vīzu. Nācās pamest komandu. Tas nebija tik viegli kā HK Rīgā, ka tev ir sava vieta jau viss. Domāju, arī paliku bišku vecāks, gudrāks. Un tas man arī palīdzēja tā Amerikas skola un bišku nosvērtākam palicu. Nosēdināja tev pie zemes varbūt? Jā, tā varētu teikt. Es domāju, tas ir ļoti labi, ka tā notika. Profesionālajās līgās konkurence it sevišķi vārtsargiem ir vēl milzīgāka. Tāpēc kalt zelta plānus, kur spēlē tuvākajā nākotnē, nav jēgas. Vārtsargam, kurš profesionālajā līgā nospēlēs tikai vienu pilnu spēli, spēcīgi klubi ar līgumu piedāvājumiem pakaļ neskries. Uz to pašu KHL komandu ir tik daudz gribētāji. Tur būtu divi vienādi vārtsargi, bet ja tev, piemēram, ir Krievu pase, tev ir vieglāk tikt nekā leģionāram, ja divi vienādi ir. Tā kā Eiropas līgās arī zemākās, kas ir, tur ir ļoti labi vārtsargi. Kurš no Latvijas vārtsargiem varbūt tev ir elks spēle ziņā no šī brīža vārtsargiem? Un kurš varbūt ir elks emocionālajā ziņā? Nu, elku man nav, bet man ļoti patīk, kā spēlē Jānis Kalniņš. Skatos viņa spēles, ļoti tehnisks vārtsargs. Mierīgs, nosvērts, tik nosvērts vārtsargs vēl nebija redzējis. Tas arī viņam palīdz izcīnīt uzvars. Kaut ko līdzīgi redzi savā spēlē un Jāņa Kalniņa spēlē? Tikai augumu. Mēs esam vienādi augumi, viņš ir mierīgs. Viņš ir mierīgs, viņam tehnisks ļoti ir, bet stilā es baigi neredzu tādu kaut kādu līdzību. Kā tu varbūt pirms spēlēm uzvilti sevi vairāk, lai tu esi tāds motivēts vai mēģini nomierināt sevi? Es tieši mēģinu nomierināt sevi. Agrāk, kad es biju pavisam jauns, tad bija tā, ka man patīk kaut kādas bišķi uzvilkties, bet es sapratu, ka tas manam spēles stilam dažreiz traucē. Un es tagad cenšos būt tāds mierīgāks un koncentrēt ar savu darbu. Kā tu varbūt sevi nedaudz nomierini? Tā ir kaut kāda mūzika vai tas ir kaut ko citu paralēli dari? Es vienkārši domāju labas visādas lietas, makšķerēšana piemēram, un es vienkārši nomierinu